Sveiki visiem! Es šodien sāku spēlēt jaunā serverī un man nav ne lūta, man nav ne naudas, man nekā nav, un es domāju spēlēt tā kā normāli cilvēks sākumā bez lūta, un jau redzēs kā būs. Biju iekšā tajā Firetruckā. Vienu motoru vajadzēja. Ja es jau biju moderators pieredzes, ka bija ka pa brīvu visu lūtu dabūju, man visu itiem visu laiku bija. Tagad man nekā nav. Tā neierasti spēlē, ka tev vispār neviena ieroča nav. Re, kur jau ir pirmais ar snaiperi, un es nezinu, viņš man liekas nāk pie manis, un jā, viņš jau tēmē uz manis. Ej, tu nost! Fuck, viņš bija fresh, bet viņam bija vepi. Jāņem bija CZ. Nā, kas arī labi. Jāņem tā pati pistola. Arpēc šā ir interesantāk spēlēt, nevis kā, ka tev ir kaut kādā armija boksi, un vienkārši aizēj, un viss savācies, un vienkārši šeit viss šeit. Viņš jau redzēja, ka man vienkārši parasti pistoli droši apstāsies, man nošaus exactly. Forši. Pilnīgi naudas nav, es labākšu to savākšu. Es esmu, iepriekšies arī maksāja snaipers 2500, ja te būs, tad jāsakrāj. What the fuck, viņš tikko ietriecās. Benzīna nākā, bet viņš nav sprāja. Te ir lūcis maz. Ceru, ka viņš man nenošaus. Ko lai nomet? Nekā viņš aizpēc, tāds ērni otrpatās kāds ir. Es principā šādi, ka lai es varētu paņemt pēc tam to tur. Quantity rifle. Principā arī stiprs ierocis. Varēja teikt, man puslūts arī atpakaļ. Es domāju, varētu aizskriet uz armijas bāzi, bet no Santas nebūtu īpaši kudri. Kartas arī nav. Atkal viņš benzīna tankā ir, ceru, ka viņš brauks šeieni. Man liekas divas riepas man ir, ne viņu viena riepa.
Nē, es dabūju kādu šo mašīnu, tad jā, es varētu aizbraukt dzērmies bāzi, tur kaut kādu lūdzu varētu mēģināt. Nebūtu. Neizskatās gan kaut ko dabūšu. Motoru vai? Ideāli. Tagad mācāsim zārmies bāzi. Es varu sākt kaut kāds medkitus un kaut ko nedarīju. Nē, nu es domāju, ka Andrejā iPhone ideāli ir. Ideāls ierocis ir, lai kādu nošaut. Cerams, ka būs armija boksi, kāda armija boksi, bet medic boksi. Ideāli. Lai kur būtu redzējā, bija tas LSPD. Čekal tu pat aizbāc kursu laiku. Pēdējā pa dienu braukāties, neapbrauc es arī. Jāaizbrauc uz tiem naftas pumpētām, uz tiem barakiem. Nereti tur kaut ko labu arī var atrast. Tāpēc kā Hammeros. Pro. Nav pierasts tā iepriekšējā serija, kurā spēlēja, viss te bija smilšu krāsēta ar zāli. Es par nezinu, kur būs tie barraki. Ir. Bet nāc vienīgais te. Lagotājs. Redzēt, kāpēc? Kāpēc? Kurš bija teikt? Kāpēc? Country Rifles tik labs ierocis. Viņš jau viss bija paņēmis, ticamā. Man te ir vēl viens iekšā. Nopietni. Pagam. Es viņu arī nevaru izmest ārā. Es nezinu, es netērēšu lodas. Tas ir dīvaini. Nē, pēc jau iztērēšu. What the fuck? Energā ir! How cool is this? Bet man nav toolbox, vienalga. Tāpēc tikai vēl dzērmies pārzēj vajadzēja tik. Nezinu, man būs komanda vismaz.
Pro. Pro. Šāp ap rusiem no Engļu. Vispār viss izbraukās pilnīgi neviena cilvēka nav. Viss galīgi kā iztīrīts ir. Kas tas pšeli tur rādās? Ah, tas ir porters, laikam. Nē, es nezinu. Nereti arī lidmašīnās ir daudz lūta. Vēlēsim te pašlaik toolboxu dabūt, lai dabūtu salpot energā. Tie viss skatos tā savākts. Prekčalis ir ieskrien. Vienalga freši garāti taču nešķirojot. Šaubos, ka viņš tik tālu valka, tāpēc pievarokšu tuvāk. Nav jēgas pēdējo lodi vienkārši iztērēt. Jāatstāja energā kaut kur. Labs neatstāšu vienkārši. Arī viņa nav jēgas šaucam, vai šķi nevienalga. Brauksim iekšā. Jābrauc ārā. Tādi parasti ir tie priekārējā.